Labvakar, esiet sveicināti, cienījamie sporta draugi, esiet sveicināti florbola līdzjutēji. 2022. gada 12. marts atrodamies Liepājas Olimpiskā centra manēžā, kur pēc dažām minūtēm sāksies Elvi florbola līgas spēle, kurā tiksies laukums saimnieku florbola klubs Kurši un RTU Rockets. Tādās klusās nojausmās, ka šī varētu būt pēdējā spēle šajā sezonā, un tāpēc arī ir apmeklējuši šo cīņu diezgan kuplā skaitā. Liepājnieku uzbrukumā Polis ar bumbiņu, labs individuāls reids, un Klamers bija labā metiena pozīcijā. Piebremzē Akmeņlaugs. Un netrūkst arī līdzjutēji šodien RTU Rockets vienībai. Un gols tikko, tā teikt, nosēdējis skaitlisko, tā teikt, ir Liepājnieku pusē. Klamers atpakaļošam Ērvicam, vēlreizošs Ērvics. Un šeit to Šervets kļūdās un šo dāvanu izmanto RTU Rockets vienība. To Šervets, nu jāreabilitējās Ošam Ērvicam, var jāgūst vārtu par tomēr viņu vainas dēļ. Liepājnieki ielaida otro golu. Bušs. Klamers, gols! Endis Ezeriņš 16. Minūtē samazina rezultātu starpību līdz 1-2. Tā kā redzam personu. Toms Ķērāns, rezultatīvākais RTU Rockets florbolis, kurš arī šodien būs divus vārdus. Nu, izteikti rezultatīvākais Ķērāns. Gols! Rezultāts kļūst 2-2. Endis Ezeriņš. Jānsons. Un gols. Komandas spēlējušais treneris Toms Akmeņlaugs. Pirmoreiz šajā spēlē izvirza mainieks vadībā. Tos Šervits. Vēlreizos Šervits. Gols! Oš Šervits! Un nu iznētās puses izpild raidījumu. Nu, tagad pilnīgi varam teikt, ka Oš Šervits par šo kļūdu ir reabilitējies. Eglītim rezultatīvu piespēli šajā vārdu gulmā. Akmeņlaugs pretuzbrukumā. Un 5-2. Uzgavilē skatītāji un Liepājnieki īsā laika sprīdī panāk jau 5-2. Ezeriņš, Oš Šervits, apturēts Oš Šervits. 3-2 pret uzbrukums, piespēle laba, gols! Nu, pasīvu mainieki nospēlē laukumu vidusdaļā. Metiens seko un gols! 5-4! Nu, lūk, kāds pavērsiens norit šīs dienas mačā. Oš Šervits ar bumbiņu. Klamers. Gols! Gribēju iepriekš teikt, ka Klamers nu, piešaudās tēmē, mērķē. Nu, un arī panāk savu. Tālu piespēle Polim. Pols nospēlē gūtru, precīzi. Un Jānsons uzbrukums smailē. Un mazākumā mainiek gūst vārtus. Ingars Jānsons. Smaids ūsās.
Nu jā, Jansons ir ataudzējis nelielas ūsiņas. Kontrolē savas vienības spēli. Mārtiņš Lapsiņš daudz ar bumbiņu. Imants Lastovskis. Nu, labākie spēki laukumā, protams, ir. Un šeit spēcīgs precīzs raidījums. Tomēr, var teikt, daļai reabilitējās RTU Rockets un ceturtie gūtie vārti. Spēlēt no aizsardzības, spēlēt pragmatiskāk, pacietīgāk. Jo nu kopumā, vērtējot, otrais periods bija ļoti. Un šeit gols! No priekšrīdzniekiem ļoti nepatīkams trešās trešdaļas sākums. Tikko teica, ka nu ir rīdzniekiem. Šīs spēles sāksies 26. martā. Vēl pretinieks ir jāsagaida. 19. martā sāca ar Bauska aizvedīs trešo izšķirošo cīņu. Tikmēr Liepājnieki varēja pateiksim paldies Liepājas kuršiem par šo sezonu.